Redzot to, ka cenas pieaug, cilvēkiem nāks aizdomāties, kā ietaupīt. Viens no variantiem ir daudzdzīvokļu mājas renovācija. Jā, tāpēc dosimies uz Liepāju, kur ir reāls piemērs, kā cilvēki dzīvo komfortā un vēl pie tam maksā draudzīgu summu. Cenu pieaugumam ir vairāk ietekmējoši faktori, un cilvēki sāk vairāk aizdomāties, uz kā ietaupīt. Viens no variantiem ir veicināt mājas energoefektivitāti. Kam ir privāta mājas, tie ir atkarīgi vienīgi no sevis, bet tie, kuri dzīvo daudz dzīvokļu mājās, atbalsts ir nepieciešams no vairākiem cilvēkiem, vismaz puses. Bet vienojoties un tagad uzsākot vismaz mazus darbus, līdz apkuras sezonas sākumam var paspēt. Nu, tās enerģijas cenas būs tiešām ļoti augstas. Jā, ja pirms gada, 21. gada martā, tiksim, siltuma enerģijas tarifs centralizētajā siltuma apgādē bija 44 eiro bez PVN, tad šobrīd jau tas ir pār 70 bez PVN, un tā plānots, kur arī publiski izskanēs informācija, ka tas būs virs 100 un varbūt vēl pat vairāk, un kas galvenokārt ir no šīs dabasgādes cenas kā tādas, bet nu, kopumā, teiksim, tagad visiem cenas augtai skaitā arī citiem kurināmiem. Un protams, kad līdz oktobrim tas laiks ir salīdzinoši īs, un tās aktivitātes, ko var veikt, ir ierobežotas, varētu teikt, laika perioda dēļ, vai ne? Neieguldot pilnīgi nekādas papildus līdzekļus, var samazināt siltumenerģijas patēriņu. Mazliet, bet vismaz būs ieguvums. Ja to darīs visi mājas iedzīvotāji, ieguvums būs jau lielāks. Tādi mazi triki varētu būt arī tādi, ka pie augstajām sienām mēs varam novietot, teiksim, skapi nevis paši sēdēt pie darba galda. Līdz ar to sienas ir augstas, viņas starojums, varētu, nu, nosauksim to par augstumu, un jūs jūtaties daudz vēsāk. Ja? Un tā ir tāda, varētu teikt, komforta temperatūra. Pat ja jums gaisa temperatūra ir, piemēram, 22 grādi, jūs sēžat pie augstas sienas, jums sajūta būs, ka tā ir varbūt 18. Tas, ko varētu paspēt līdz oktobrim, noteikti būtu, ja tā ir viencauriļa sistēma, apkuras sistēmas balansēšana, tad, ko tas nozīmē, ka siltuma mezgls ēkā ir nu, kā šīta mājas sirds, kur siltums ienāk, un tad viņš pirms 800 vadiem sadalās ēkas iekšēnē. Un tur vairs nav nekādas kontrolas. Tad mūsu esošajās sistēmās šīs sistēmas ir novecojušas, un siltums aizplūst, nu, kur tur mazāka pretestība, kur viņam vieglāk plūst, un tad sanāk vienā dzīvokli vairāk, otrā mazāk. Un šīta balansēšana, tad dinamiskā balansēšana uzliek, tāds varētu teikt, vārstus, ventiļus uz šiem asinsvadiem, uz šiem caurulēm, un kas visu laiku skatās tā, lai tās siltuma plūsma būtu vienlīdzīga visos stāvados. Un tad, principā, vai tas dzīvoklis ir tuvāk siltuma mezglam, vai tur 50 metrus tālāk kaut kādā citā kāpuma telpā, lai viņš ir vienāds visiem. Viens no labajiem piemēriem, kā samazināt izmaksas par komunālajiem rēķiniem un papildus tam iegūt komfortu, ir Liepājā esošā daudzdzīvokļu māja. Mēs katru gadu piedalāmies Ekonomikas ministrijas izslēgtā konkursā ēkas energoefektivitātes konkurss, kas notiek Latvijas mērogā. Un Dzērsils 2015. Gadā ieguva otro vietu. Ēkai tika nosiltināta pagrabu griesti, bēniņgrīda, nosiltināta fasāde. Visās loģijās tika iestiklots PVC loģijas ar gaisa pieplūdi. Gaisa pieplūdi tika iemontēta loģiju stiklojuma rāmī. Tika iztīrīti ventilācijas kanāli, nomainīts jumta segums, demontēta vecā apkuras sistēma un uzstādīta horizontāla apkuras sistēma, un katram dzīvoklim tika uzstādīts attālinātais siltumskaitītājs. Un bija nomainīti visi augstā, karstā ūdens stāvadi, kā arī kanalizācijas stāvadi. Lai gan šie visi darbi tika pabeigti 2014. Gadā, šobrīd veiktās renovācijas ieguvumi cilvēkam acuņos ir no 50 līdz 60%. Liepājas namu apsaimniekotāja rīcībā ir 50 renovētas daudzdzīvokļu mājas, bet procesā vēl 12. Ņemot vērā to, ka būvniecības izmaksas ir cēlušās, ir mājas, kuras nomainīja tikai apkuras katlu, nosiltināja fasādes ēkas galus un pagraba griestus. Tā iepriekšējā apkuras sistēma viņam bija nu, gan morāli, gan arī fiziski novecojusi. Citam, pieņemsim, dzīvo, kas dzīvo pēdējā stāvā, viņam atkal ir silts, pirmā stāvā dzīvoklim ir augsts. Nu, līdz ar to šobrīd ir katrs dzīvoklis var regulēt tik, cik viņš grib. Arī nu, aiziet uz mājās darbu, viņš nogriež nost apkuras sistēmu.
Tad, kad ir tā vecā apkurss sistēma, nu, tad vienalga viņi maksā visu kopējā katlā, viņi nu, nevar efektīvi, kā var teikt, darbināt šo siltumu enerģiju. Liepājas namsaimnieka daudz dzīvokļu mājām par apkuri cena nav mainījusies kopš 2015. Gada. Kā stāsta Liepājas domas izpildu direktora vietnieks īpašuma jautājumos Mārtiņš Tīdens, pasaulē noteikošo procesu dēļ visticamāk, ka cena mainīsies, proti pieaugs. Nu, siltinātā mājā mazdiem maksājumi par apkuri nu, šobrīd nu, tur, nu, reti, kad sasniedz 20 eiro, par visu dzīvokli, nu pieņemsim tur divas tap dzīvoklis, jo māja ir energoefektīva un tur patēriņš ir ļoti mazs, protams, viss ir atkarīgs no cenas, bet tas jau ir pilnīgs cits jautājums. Dzīvojot daudz dzīvokļu mājā, ir jārēķinās, ka tavi ieteikumi un vēlme dzīvot lētāk dažiem nepatiks. Liepājas pieredze rāda, ka tādos gadījumos māja tiek renovēta tikai daļēji. Nu, tam ir jābūt kompleksam risinājumam. Man patīk vāciešu piegājiens Austrumvācijā, kur viņi to sauc par dziļo renovāciju. Ja mājai vienreiz pieķers, tad izdara visu, un tad vairs nav jādara. Jo nu, reti tā sanāk, ka izdara kaut kādas vienas lietas un neizdara citas, nu, tad tās arī kā likums gaisā paliek. Un pēc tam tie, kas bija pret sākotnēji un kuru dēļ nereti šos darbus izslēdz, pēc tam paši nāk klāt un saka, Nu, varēja arī to tomēr. Nu, nu, tā, tas ir tāds process, kad nu, labāk ir izdarīt visu vienā reizē. Lai veiktu daudz dzīvokļu mājas pilnu vai tikai daļai renovāciju, ieteicams būtu veikt mājas tehnisko apsakošanu un energo auditu, lai saprastu, kur visvairāk nepieciešams remonts un ir vislielākie siltumenerģijas zūdumi. Visā Latvijā kopš 2016. Gada ar Eiropas Savienības 50% līdzfinansējumu jeb dāvinājumu ir atjaunotas 258. Daudz dzīvokļu ēkas. Līdz 2023. Gada beigām plānos renovēt aptuveni 800 namus. Lai gan pieteikšanās ir noslēgusies, valsts arī nākotnē plāno atbalstīt daudz dzīvokļu ēku renovāciju. Runājot par šobrīd piedāvāto finansējumu, iespējams izmantot Altum remonta fonda iespējas.